Sveicināti no Ventspils studijas, un mēs jums piedāvāsim notikumu apskatu par to, kas tad svarīgs mūsu pilsētai šajā piektdienā. Šodien tikāmies ar Ventspils pilsētas galveno arhitekti Daigu Dzedoni, kas valsts svētkos maijā saņēma valsts augstāko apbalvojumu trīs zvaigžņu ordeni. Šādu ordeni valsts prezidents piešķīra 67 dažādu profesiju pārstāvjiem, tostarp Ventspils pilsētas arhitektē. Es zināju, kad ir šī izvirzīšana no arhitekta savienības puses, kas ir papildus man tāds ļoti liels bonus, jo lai kolēģi izvirzītu kolēģi radošu, tas nav tik vienkārši. Tas nav tik vienkārši, ja? Tāpēc man ir ļoti liela pateicība saviem kolēģiem par novērtējumu un prieks, ja? Trīs zvaigžņu ordeņu virsniece Daiga Dzedone Rīgu pret Ventspili samainīja 1999. Gadā. Pilsētai ļoti bija nepieciešama drosmīga arhitekte, kas visus inovatīvos projektus spētu prezentēt starptautiskās izstādēs un konkursos. Redzēt Ventspili par vietu, kur var uzbūvēt koncertzāli, zinātnes centru un unikāls bibliotekas. Pilsētas vadība tik stipra, cik stipri ir tās speciālisti un vispirms jau vadošie speciālisti. Daiga Ventspilī sev pieteica ar starptautiskā konkursa Ventspils lineārās spēles ideju. Tas bija 1999. Gads. Toreiz arhitekti kopā ar pilsētas vadību ticēja, ka Ventspils promenāde var atvērt visā garumā un nolietotās ostmalas vietā šī būs vieta, kur notiks visi svarīgie pilsētas svētki. Līdz ar brīdi, kad pasniegta balva, atvērts arī promenādes jaunākais posms. Katrā projektā, kas ir realizēts Ventspilī, ir viņas pienesums. Pie tām ne administratīvs, bet radošs pienesums. Un bez viņas tomēr tā kvalitāte Ventspilī noteikti nebūtu sasniegta. Vēlāk Ventspils ir startējusi Eiropas mēroga konkursā Eiropan 7, kuram kā projektējumā un unikālā pilsētas daļa tika izvēlēts Ostgals. Daiga Dzedone nav iedomājama arī bez sava talanta pulcēt kolēģis arhitektu ziemas balē Baltā dūna. Daiga Dzedone saņēmus Ventspils pilsētas domes balvu, Ventspils pilsētas lielo balvu. Viena no arhitektas lielākajām uzvarām ir koncertzāles Latvija būvniecība, kas tika realizēta pa posmam, izveidojot vispirms laukumu, tad strūklaku un izbeidzot pašu koncertzāli. Ordens vai pilsētas balva? Vai tos vispār var salīdzināt? Pilsētas balva ir ļoti atzinīga, tā ir lokāla un tā ir jānopelna, ja? Konkrētai pilsētai, konkrētai vietai. Kas attiecās uz ordeni, man jau tā īsti nav aizgājis līdz centriem, tā kā varbūt, ka pēc kāda... Rokās esat paturējusi? Nē, neesmu, jo vēl jau viņš nav iedots, jo ir jau COVID-19 pār pasauli, ja? Jāgaida mirklis, kad varēs notikt kaut kādu lielāku veidu pulcēšanās, kad šī oficiālā ceremonija varēs notikt. Daudzi no pēdējos gados Ventspilī realizētajiem projektiem ir saņēmuši starptautiskas balvas. Uz Ventspili brauc vērtēt un iedvesmoties gan no apstādījumiem, gan no arhitektūras. Eiropas valstīs 8. Maiju atzīmē kā otrā pasaules kara upuru piemiņas dienu, ko par atzīmējumu datumu noteic ANO ģenerāla ansamblē 2005. Gadā. Nacistiskās Vācijas kapitulācija atzīmē Eiropas valstīs tostarp Latvijā un arī Ventspilī šorīt 10. No rīta kultūra centra direktors Māris Valtenbergs un Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja vietnieks Didzis Sošinieks nolika ziedus otrā pasaules kara upuru piemiņai. Nacisms tā bija tāda tomēr cilvēku ideoloģijas virzīt un šī te pārliecība, ka ir kādi pārāk par citiem, viņa bija tomēr radusies no cilvēkiem. Ja? Un paldies Dievam, kad ar to veiksmīgi tika galā. Protams, arī mūsdienās pastāv dažādi riski un cilvēku viedokļi ļoti, ļoti atšķirīgi un dažādi. Bet tā lielākā mūsu māksla ir sadzīvot, būt atšķirīgiem, bet tajā pašā laikā būt arī vienotiem un pateikt, ka novērtēt vien kā vienu cilvēku, tā arī otru. Un tas ir tas,
tas būtiskākais, ko es domāju, kad arī šī uzvara par šo te ļaunumu nu, deva nākotnē, nākošajām paudzēm. Tradicionāli šajā dienā Ventspilnieks ziedus noliek gan ebreju piemiņas vietā, gan pie Baltā krusta, gan pie nezināmā karavīra akmens. Covid epidēmijas apstākļos un rūpējoties par Ventspilnieku veselību un drošību, ziedu šajās dienās varēs nolikt individuāli un piemiņas pasākumu nenotiks. Mirklis klusuma vai iedegta sveica piemiņas brīdī var būt arī mājās. Otrā pasaules kara traģiskie notikumi aptvēra 70 pasaules valstu un bojā gāja ap 100 miljoniem cilvēku. Šobrīd ir zināms, ka ārkārtējā situācija valstī ir pagarināta. Mēs mācāmies sadzīvot ar vīrusu. Ir tādi, kas joprojām atrodas attālinātos darba pienākumos, bet ir tādi, kam profesija neatļauj strādāt attālināti. Un starp tiem ir arī valsts ugunsdrošības un glābšanas dienesta vīri. Te nepalīdz ne respiratori, ne dezinfekcijas līdzekļi. Ikdienas šie cilvēki saskaras ar visai sarežģītām un bīstamām situācijām. Jāsaka gan, ka klātienes konsultācijas ugunsdzēsības un glābšanas dienestā šobrīd ir atceltas. Ne visas profesijas COVID-19 epidēmijas laikā var izvēlēties strādāt attālināti. To vidu arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta vīri. Ugunsdzēsības dienestam ievies dažādu drošības pasākumu. Vispirms jau atcelts dažādas mācības, kurās iespējama kontaktēšanās. Klātietnes sanāksmi vietā tiek organizēts attālināts apspriedis. Ņemot vērā glābēju un ugunsdzēsēju darba specifiku, kas saistīta ar cilvēku glābšanu un palīdzības sniegšanu, ļoti svarīga personāls, kas pabeidz un uzsāk dežūru, nesatiekas. Ar to mums mazliet ir sarežģītāk, tāpēc, ka ja ir ierobežojami divas personas mašīnā, tad mēs to nevaram nodrošināt, jo mums ir 3 un 4 amatpersonas vienā automašīnā. Bet mums ir savi iekšējais kārtības noteikumus, kuros mēs paši tā kā regulējam. Tas pieņemsim, lai neinficētu, ja pieņemsim kāds ir slims, maiņa nezinot to, tad mēs izvairāmies, lai tā maiņa, kas atnāk uz darbu, viņi nesatiek to maiņu, kas iet prom, respektīvi, mums ir otrā pusē ieejas durvs, pa kuru jauna maiņa neiet iekšā daļā, kamēr vecā maiņa nav izgājusi ārā. Veicot ugunsgrēku dzēšanas un glābšanas darbus, ugunsdzēsējiem glābējiem jāizmanto aizsargtērps visos gadījumos. Tai skaitā jānolēž aizsargtķiveres stikls, ir jāvelk vienreiz lietojamie gumijas cimdi zem ugunsdzēsēja cimdiem. Latvijas ugunsdzēsēji ir nodrošināti arī ar dezinfekcijas līdzekļiem, respiratoriem un sejas maskām. Bet īpaši kritiskās situācijās elpināšana tiek veikta ar šādu aparātu palīdzību. Ja ir informācija par to, ka iespējams, ka tur ir inficēts cilvēks, tad noteikti vai nu masku, vai nu elpošanas aparātos. Ugunsdzēsēju deponu vien šajā laikā nav gaidīts. Ja ir kādi jautājumi, var sazināties pa tālruni vai rakstot e-pasta vēstules. Tieši dispečeri ir tie, kas drīkst uzdot papildus jautājumus, ja kāds piezvana. Jaunas rīkojums ir, ja ir jāpalīdz neatliekamais medicīnas palīdzības darbiniekiem, tad pirmais mēs noskaidrojam, vai cietusi persona ir inficējusies ar COVID-19. Ja ir, kā jūs to noskaidrojat? Mēs jautājam tā kā neatliekamais medicīnas palīdzības darbiniekiem. Rūpējoties par inspektoru drošību, šajā laikā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests ir atcēlis ugunsdrošības pārbaudes, bet neplānotajās pārbaudēs jāievēro papildus drošības pasākumi. Saņemot rakstisku apliecinājumu, ka personas, kas objektā piedalīsies ugunsdrošības pārbaudē, nav riska grupā. Ventspils ugunsdzēsības depo inženierielā 1 šobrīd tiek pabeigti siltināšanas darbi, kas ir vērienīgs projekts. Jau pirms valsts neatkarības svētkiem ugunsdzēsības un glābšanas depo tika svaigi pārkrāstots, atjaunots arī turnītes un redzamā vietā rakstīts tālruņa numurs izsaukuma gadījumiem. Līdzekļus šim projektam piešķīrus nodrošinājuma valsts aģentūra, tostarp RF projekta finansējums. Projekts apstiprināts jau 2018. Gadā, bet tieši šopavasar redzam realizētā daļa Ventspilī. Latvijas valdība pieņēmusi lēmumu pagarināt ārkārtējo situāciju līdz 9. jūnijam. Lai arī no 12. māja tiks atļaut kultūras pasākumi gan telpās, gan ārpus tām, visticamāk koncertos un teātra izrādēs vēl tik drīz nepulcēsimies. Savus plānus joprojām uz tālākiem datumiem pārceļ gan Kurzemes filharmonija, gan kultūras centrs. Piemēram, ērģelnietis Sivets Apkalns solo koncerts, kas bija ieplānots 9. Maijā koncertzālē Latvija, ir pārcelts. Lai arī konkrēts datums vēl nav zināms, biļetes ir un būs derīgas. Un šis ir tikai viens no daudziem koncertiem, kas martā, aprīlī un maijā un nu jau arī vasaras mēnešos tiek pārcelti. Tikmēr Kurzemes filharmonija meklē jaunus un radošus veidus, kā pašrealizēties šajā sarežģītajā laikā.
Mēs ļoti ceram ar tādu pozitīvu noskaņu, ka tas varētu būt jūlija beigas, augusts. Bet neskriesim laikam pa priekšu, nestresosim, gaidīsim, būsim pacietīgi, jo pacietība vienmēr atalgojas, un tad jau būs noteikti brīnišķīgi koncerti, kurā jūs ik viens varēsiet būt klāt un piedalīties. Bet vēl gribu pieminēt, ka sakarā ar šo laiku mēs meklējam inovatīvas lietas, inovatīvas idejas, kā popularizēt, kā atgādināt par sevi, jo mēs jau esam tik jauni, mēs tikai pagājušajā gadā esam atklājušies, un būtu grēks mūs aizmirst, un mums ir jāatgādina par sevi, ka mēs šeit tādi esam, un tāpēc mums ir dažādas idejas prātā, tās tiek uz doto brīdi apstrādātas un vistuvākajā laikā realizētas. Par plāniem, kā realizēt mūzikas un citus radošos projektus valsts ārkārtējās situācijas laikā, jautāsim koncertzāles Latviju mākslinieciskajam vadītājam Mikam Magoni jau vistuvākajā laikā. Ja ir jautājumi par pārcelto koncertu biļetēm vai datumiem, visu informāciju varat meklēt biļešu paradīzes mājaslapā. Es Gonda Purnesta jums atvedos, lai skaisti svētki gan sirmajām māmuliņām, kuras visticamāk neapciemosim, bet piezvanīsim, savukārt tām ģimenēm, kas dzīvo vienā mājasēmniecībā, lai izdodas skaistas pastaigas dabā, lai visiem veselība un vēlreiz, lai izdevušies svētki.